Ziņa, ka Kuldīgas svētās Katrīnas baznīcā notiks labdarības koncerts no visas sirds Ukrainai, sasniegusi daudzus, un jau labu laiku pirms koncerta cilvēki nāk un nepaiet garām ziedojumu kastītei. Visa pati būtība jau ir tas, ka ir jābūt brīviem, ne tik vien mums arī tie, kas vēlas. Ja jūs man tā jautājat, tagad man pilnīgi zošādi pār pa kauliem. Es iedomāju, kā tur cilvēki cieš un visi bērniem mājas nav vecāku un gribas kaut ātrāk visus beigtos. Koncerta rīkotāja ir vokālā pedagoģa Anca Jankovska. Šis ir jau otrais pasākums Ukrainas atbalstam, kuru viņa rīko kādā no Kuldīgas baznīcām. Šajā reizē man pamudināja tāda dziesmu svētka, varbūt tā noskaņu vairāk. Tā sajūta, ka tur atrodas un kopā dara vienu lietu tik daudz un dažādi cilvēki, man pamudināja vienkārši uz to, ka kāpēc lai es nevarētu darīt to pašu tālāk. Labdarībai atsaukšies daudzi dziedātāji, mūziķi, aktieri gan no citām vietām, gan Kuldīgas novada. Kā aktieris pēc profesijas gan kā cilvēks ar savu esību un savu profesionālo lietu, es varu darīt labu cilvēkiem. Nu, vismaz šādā veidā, jo es uzskatu, ka labais ir jāvairo, cik vien var. Savukārt ērģelniece Simona Sunepa pieteicās koncertam, ieraugot jau gatavu afišu. Man liekas, ka ir jāturpina palīdzēt un jāturpina cilvēkiem parādīt, ka tas joprojām noteikumi ir vajadzīga palīdzība. Koncertu apmeklēja arī ukrainiete Svetlana Sitņikova. Viņa no Hersonas Kuldīgā ieradās pērnā gada augustā. Liels paldies par atbalstu. Es izdzirdēju ukraiņu dziesmu. Tas mani aizkustināja. Atbalsts nepieciešams, īpaši tādās sagrautās pilsētās, kur vēl palikuši cilvēki. Tādās līdzinātā pilsētā kā mana Hersona. Un mūsu karavīri, viņiem tas viss ir nepieciešams. Koncerts notiek sadarbībā ar labdarības organizāciju Tabits Sirds. Tās projekta vadītāja Kuldīgā arī pati bijusi Ukrainā un pārliecinājusies, ka medicīnas aprūpēs ziedojumi ir nozīmīga daļa no iespējas palīdzēt cilvēkiem. Savāktie līdzekļi šī reizē tiks tieši ir paredzēti medikamentu iegādei frontes, jeb no armijas vajadzībām. Nu, mums jau ir zināms, kas frontē ir vajadzīgs. Tās ir marlas, saits, tiržiņa augi. Tās ir tās pirmās lietas, kas glābīja šo ievainoto dzīvību. Un nepieciešamos medikamentus Tabitas Sirds varēs iegādāties par 804,47 €. Tik cilvēki bija saziedojuši. Vineta Brūdera Sedliņa atzīst, ka šobrīd, kad tuvojas skolas laiks, summa ir liela un parāda, ka cilvēkiem joprojām ir svarīgi Ukrainu atbalstīt. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.